Šajos kadros Latvijas radio koris mēģina Elbas filharmonijā. Notiek gatavošanās koncertiem, kuros skanēs Wolfganga Amadeja Mocarta skaņdarbi. Šī ir otrā reize, kad Latvijas radio kora balses skan šeit, vienā no iespaidīgākajām koncertzālēm pasaulē. Mēs bijām Hamburgas filharmonijā. Tikko viņi bija atvērusies, faktiski bija 3 nedēļas, kopš Elbas filharmonija bija atvērta, mēs bijām ar Arvo Pärt programmu, tas ir 17. Gadā. Programma veidojas viens no prominentākajiem pasaules diriģentiem Manfreds Honecks. Tajā iekļauti Mocarta dzīves nogalē tapušie skaņdarbi, kas 3 vakaras izskanēs šeit ar nosaukumu Rekviems, Mocarts un nāve vārdos un mūzikā. Diriģents ir, viņam ir ļoti savas strikti izstrādāt koncepciju, kā viņš šos skaņdarbi grib dzirdēt. Bet viņš arī ir tīri konceptuāli, viņu grib atskaņot tikai līdz tajai vietai, kur Mocarts pats ir rakstījis tālāk, to ko pierakstīs Īsmaiers, tas atskaņots netiks. Un tad viņš ir viņu sakompilējis ar lasījumiem no evaņģēlija, ar arī Mocarta vēstulēm, ar to iestudējumā piedalās Matijas Brānuls, kas ir ievērojams vācu aktīrs. Tā kā tas būs tāds pavisam viņa īpatnējs redzējums. Dace Bulle atklāja, ka Latvijas radio korim ir izveidojusies plaša sadarbība ar ievērojamām koncertzālēm un diriģentiem. Tādēļ vidēji gadā koris piedalās aptuveni 10 apjomīgās programmās ārpus Latvijas. Tie ir tātad uzaicinājumi, kur koncertzāles pašas veido programmu, un tad viņi ir šajā programmā, vai viņi redz mūsu kā izpildītājus un mūs aicina konkrētas skaņdarbus, tā kā tas ir šoreiz. Ja. Ir tā, ka mēs programmas turnējām veidojam kopā ar aģentūru, ja, kas ar mūsu pārstāvjiem vai ar koncertzāli kopā, kas teiksim, lūdzu savus ieteikumus, un tad mūsu mākslinieckais vadītājs Sigvards Kļāvē, dirģents Kaspars Putniņš, attiecīgi šo programmu arī veido sadarbībā. Jau marta beigās Latvijas radio koris dosies uz Barcelonu, kur koncertzālē L'Auditori atskaņos Sergeja Rahmaņinova un Ramona Umeta skaņdarbus. Savukārt Mocarta Rekviems Elbas filharmonijā skanēs šovakar, rīt un svētdien. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.